Labu vakaru! Šodien mūsu fonā būs dažādi remonta trokšņi, jo šeit Tallinā 30 uz ielas roka kaut ko, un cilvēkiem nebūs ūdens, bet tas mūs neaturēs. Šokrīd mums šeit ciemos labu salu. Jurī, ir Daniels Balodis. Kāpēc, Jurī? Nu, tu pasaki, kas viņš ir, lai cilvēki zina? Latvijas izlases aizsargs, Valmieras kapteinis, vangažnieks un dzelzs vīrs šogad. Ja nemaldos, ja mums nemult Edmunds un pārējie statistiki pēc minūtēm tieši virslīgākā spēlējušiem latviešiem, tu esi pirmajā vietā. Kad? Šogad? Jā. Varētu tā būt? Nē, es statistikai tādēļ nestos līdz, bet... Nogrib nejūt, ja? Bet varbūt, es nezinu. Nu, tu atceries, cik tu spēles izlaidi? Nu, bija kādas 5 točnes izlaidi. Kādēļ? Bija trauma, dzeltenās kaut kas tāds, bet pa vienai spēlē izlaidi. Konkurences nav, jā, tev tur centrā. Nē, ir. Jā, sezonas vidū bija vēl tur sliedu vai veips, nu, tur tā, trietā mēs otē. A Čudars? Čudars vairāk balstā. Bet viņš tur pagājuši gadu nemēģināja mazliet, viņu nespēlē viņš centrā aizsardzībā? Nē, ja kaut ko, ja nav centrā aizsardzība, viņš aizsardzība, viņš aizsardzība, var nospēlēt. Klausies, tevi var apsveikt ar 4. Vietu, vai tomēr tā ir neveiksma? Nu, beigās jau var apsveikt, nu, beigās tāda cīņa bija, kad točni neapsveicināja. Kāpēc jautāju? Labs garastāvoklis atvaļinājumā vai nu, pēc čempiona titula? Nu, kā lai saku, nu, labs. Tas beigas it kā bija labs, tas, ka uzdevumu izpildījām, bet tā sezona, ja tā sezona vērtē, tad varbūt nebija tik labs. Jā. Nebija. Tāpēc čempiņš Džeki no RFS privāt zvanīja? Jā, nu, principā ar Džekiem izlasē satikāmies, tāpēc tur viss bija baigi priecīgi satiks mums Valmieriem. viegli pateicīgi, jā. Tie bija priecīgi, Rīgas čaļi atkal bija tādi. Skatījās ar nu, futbols. Pagāja 3 minūtes, domāju, galvenais šobrīd jautājums skatītājiem, kas tas ir. Tas ir Tarhuns. Paldies, ka atradījā atvaļinājumā laiku no Valmieras atbrauc. Šādos laikapstākļos ārās sniega. Paldies, viss ir pasaucāt, jā. Nu saku nē, varbūt, nu? Vangaži. Jā. Pastāsti man un arī skatītājiem. Vangaži, cik tur ir iedzīvotāji? Es nezinu, cik iedzīvotāji, bet nu, prieks, ka tu pateici par vangažiem, jo nu, pieši neviens tā nepiemina vangažus, bet nu vangažus. Nē, jo Moros, Igors Kozlovs. Jā. Antužāns arī nebija vēl? Antužāns. Tur tuvo arī... Auss Sarokins bija no Mets Vārceks arī no turienes. Cik saprot, arī geogrāfiski varu kļūdīties, tur Bergi tuvu. Nu, es ar Sigulnu Rīgu. Nu, jā. Tur arī Indrāns, tur vēl, nu, tā pusīte... Nu, Indrāns, nē, viņš Berģos. Jā. Nu, tā pusīte. Jā, jā. Tas līdzīgi, tā kā tu ir pusi Kurzemē un Vidzemē. Nu, Langas reāli futbola galvaspilsē, tā kā, nu, tāda... Nu, labi. Kāpēc? Kas tur kaut kā? Es zinu, betona rūpnieks bija, jā? Nu, bija tā komanda Langas Betons un... Man uzreiz mafijas stāsti. Vangažu betons. Tur ir tā betona rūpnīca, un nu, tā bija tā komanda kādreiz, man liekas, pirmajā līgā vai kurā. Bet kur ir tie gadi? Dengis tie? Nu jā, bet nu bija tāda komanda. Tur Serbiņs vēl no turienes, Varaksins, ja jūs zināt. Jā, Kirils Varaksins, Serbiņs, kas izlasē. Nu, baigi daudz, ja tā salasē. Ar ko tu saistīts? Vēl Ilūkstē bija cilvēks, viens treneris, kurš arī tu aplipināja visus ar mīlestību pret futbolu. Kas vangažos? Es domāju, ka tur vienkārši Džeki arī tagad ziemā savācās futbolu spēlē, vasarā katru vakaru tur vienkārši savācās Džeki spēlē laukumā vienkārši. Un visu vasaru, man liekas, katru vakaru noiet tā, kad spēlē futbolu. A kas mums tur zāle, stadions? Nu, stadions reāli ir izbijis stadions, kur viņi spēlē, un tur malā, gaļiņi pats atpils. Spēlē katru vakaru vasarā, jā. Tu tur sāki spēlēt? Jā, reāli, tur man netālu no mājām, kur es dzīvoju kādreiz. Tur pāri ielai pārgājumi spēlē futbolu, jā. Bet nu, tur taču nebija sporta skolas kaut kādas treniņu punkts? Nē. Tur bija tas laukums, kur es gāju vienkārši spēlēt. Sēcas variants, jā? Jā, sēcas variants. Vienkārši spēlējām un Varaksins tur bija, teica, ka jāpamēģina nu, iet uz treniņiem un kaut kā aizgājuši. Uz kuriem? Tu brauc uz Rīgu uz konto uzreiz? Jā. Uz konto. Kilometros, cik tas ir? Nu nav, tas nav traki, bet nav galīgi. 30? 40 minūtes, ja tu brauc no Rīgas otru puses, ir varbūt tas pats, kas aizbrauk no vangažiem reāli. Tu vangaži jūt uzskati, ka vangaži ir Rīga?
Nu, pierīgi. Pierīgi, tā ir. Tāpat kā Salspils. Nu, tu. Nu, principā, jā. Okay. Cik gados tu sāki tā kā apzināti jau darīt, nevis vienkārši skat pakaļ bumbē? Nu, vēl nesāk. Nē, uz akadēmiju. Tā, kad uz akadēmiju aizgāju uz konto, tad tas bija... Skola sāk iet, tad arī sāk iet uz konto. Nu, 7 gadu kaut kādās. Pirmā klasa, nē. Pirmā klasa. Skola Rīgā? Nē, Mangušos bija. Jā. Un tu pēc skolas? Braukā pēc skolas, treniņiem, tad tētis savāc un vakarā mājās. Vienkārši. Kurš pirmais trenējs tev? Maksims... Nu, Maksims, nu! Skonto ir jaunie. Kornējos? Kornējos, o. Kā es zinu? Kas es negatavojos. Viņš, es atceros, ka viņš sāka ļoti agri jauns. Viņš, jā. Viņš, jā. Viņš gadu vecāks pa mani bija. Viņš spēlēja pirmā līgā. Jā. Kā tā komanda saucās, Skonto dublieri? Skonto dublieri? Nafta, nē. Nafta? Bija Skonto nafta komanda. Bija. Es jā, nezinu, jā, viņa pirmā nezinu. Līga. Tu biji sīks. Jā, jā. Tāds bācija neesmu, tu biji sīks. Bija tā, ka man arī pazvanīja, kas ko, caur Glušu, ko man liekas vēl tētim draugs bija pazīstams. Un caur, viņš teica, viņš trenēja lielākus džekus, un tad viņš teica, nu nāci trenēties. Un tad sākt ar Skonto akadēmijā. A fāters spēlē? Nē, vispār. Vispār ne? Vispār. Ģimenē futbols tā iepriekš vēl nebija. Tagad, jau... tagad kādas attiecības tev skatās? Kaut tagad... ko pihā kaut ko? Nezinu, māca tev stāsti, nu, ko darīt vajadzēja savādāk. Jā, jā, nu teica visu laiku kaut ko pasaka, kā labāk vajadzētu, kā kaut ko uzlabot. Nu kā parasti teica, jau neteiks, ka viss labi. Bet tagad visa ģimene pievērsusies futbolam. Vecmāmiņas nu, visi pievērsuši. Fāters neraksta komentārus Facebookā? Nē, nē, viņi tādā ziņā nav aktīvi, tikai tas, kas... Ah, es sapratu, ko tu betēnē, jā. Ir kaut kādi, jā. Kā tu jūties? Valmierā. Nu, Valmierā viena spēlētāja tevs vienmēr... Aktīvi. Tu spēlēji ar vienu centraizsargu, tā, nu, man līdzīgs pēc auguma, tikai otrādi. Un, tikai otrādi, kā tikai tas otrādi, nu, gars ļoti. Sabi. Un trešā centraizsarga, trešā centraizsarga tētis visu laiku pa sliedi rakstīja sliktas lietas. Nu, jā, nu, bija nepatīkams varbūt tas moments, bet, nu. Apspriedāt tad, komandā? Protams, kaut ko jau apspriedam, kaut, nu, redzam to, ka to, ko raksta, bet, bet ātri aizmirsās, tas bija viens brīdis, no, baigi daudz uzmanības tam nepievērst. Ne, vispār tie komentāri, man liekas, kurš nevajag lasīt. No. Nē, bet šeit interesanti, jo raksta, nu, varbūt, es nezinu, var teikt, ne, ja publiski raksta, tad droši vien, ka Roberta Veipa tētis, nu, es tos tekstu, es divas vai trīs reizes biju pamanījis, viņš par Niku Sliedi tur tā rakstīja, ka nu, kad ir stiprāki spēlētāji. Un es līdz kā saprotu, tas ir tēvs, dēls. Nu jā, tāpat laikā, tā publiskā virī, liekas, tas tu... Vai, bet, nu tā es domāju, ka Robertam pašam nepatīkami. Protams, ka tas ne galvā atžreikti. Mēs runājām arī, no, protams, ka kam tas vajadzīgs, jā. Klausies, par sliedi, ja jau sākām runāt, mani personīgi patīkami pārsteidzinšu. Jā, nebija tur tā, ka super kaut kas, bet centra aizsargam jau arī nevajag tur super. Viņam nebija privoza, nu tādu daudz. Un, kā tev bija spēlēt, tomēr arī man ar tevi starpība gados. Tev ar sliedi arī pamatīgi. Tev ar sliedi arī gadi, laikam, 7. 6, 7, kaut kas tāds ir, jā, bet baigi labi saprotamies, jo mēs kaut kur, es teiktu, pat līdzīgi kaut kur ar viņu tādajā domāšanā, arī spēles izpratnē, es domāju, mēs kaut kur līdzīgi domājam, un tāpēc baigi labi mēs sapratāmies, un viņš tur jautā visu, prasa. Un es gribēju jautāt, viņš ir no tiem spēlētājiem, kas pats pienāk, vai tev viņam jāsaka priekšā? Nu, nu cīrēs uzpihāja viņam. Nē, uzpihāt jā, bet viņš pienāk. Nē, nē, viņš prasa, protams, viņš kaut kādos momentos tur pastāst, kā tur, viņš pastāst, kā viņš jūtās, ka tur tajās epizodēs, nu tad es kaut ko cenšos uzmundrināt viņu vai vēl kaut ko. Paga, ir tā komunikācija, baigi labi savā starpā. Es to pats sapratu, tu neesi tikai Valmieris. Pieredzēšu, kas spēlētājs? Ir. Nu, kas vēl? Nu, man liekas, jā, jau, točno. Bet nu... Jo man pēc pasas jau nevajag zināt. Pēc pasas vēl, nu... Jo man liekas, laikam... Žibrils vēl ir dzīvi vecāks, bet nu... Jo man prātā visu laiku... Pa ko viņš vecāks? Nu, pa man. Bet tad... Ah, nē, viņš nav. Viņš tev 25, vai ne? Vai ir? Nē, viņš ir. Man prāt. Kas? Gejs? Jā. Ja manā prātā vienmēr tu biji, tu biji, man, es jau gadus pārzvēju, tev kādi 22 visu laiki. Šeit gatavojos un pēkšu tāds, jau Žiga, viņš nav tik jauns, kā es domāju. Jā, es domāju, ka gadu vecāks.
Jā, jā. Kā nē, man liekas viņš? Gejs. Kā, kā viņu uzrakstīt? Tu tos sabojās meklēšanas vēsturi. Jo tā rakstīs. Goje Valmiera. Bet jā, šogad bija viens no vecā. Bet nejūtās jau tas beigas. Liekas tāds pats. Ā, jā, 96. Viņš ir. Jo? Es tev saku. Vau. Viņš tad, tad kādi tricās. Tā kādi tricās. A kā tev bija angažos, teiksim, es dzīvoju Brasā, es krievu valodu iemācījos vispār tikai aizgāju tikai uz futbolu, tā kā trenēties. A kā tev angažos? Nu, angažos baigi labi krievu valodu iemācījos. Tu biji, ja, tā kā, nebija, ka tu aizgāju. Es vienkārši domāju, tu aizgāju. Pirms futbolu vēl iemācījos, tā kā. Es domāju, tu aizgāju uz konto, nu, nezinu, tajā laikā, nezinu, skaidrs, manuprāt, ja. Jā. Nu, ka tur, nu, ja tu būtu no Smiltenes, tu diez vai ko tur saprastu. Jā. Tad tā brīva tur bija, nebija nekāda problēma. Nē, vispār, komunikācija. Biju priekšā visiem, teikt, jā, nu, tā kā es rajonā ielācījos. A kā jūs vangažos, tu pazīsti Viktoru, labi, tu pie viņa spēlē, bet līdz tam, kā vangažos, ot, tieši? Jā, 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 tos tie, kas ir no futbola izsitušies kaut kur Latvijā vai vēl kaut kur, pazīst, tur runā, tas tur šito izdarīs vai vēl kaut ko, nu zini. Jums ir tāda sāla? Jā, jā, tie, kas uz futbolu iedzina, tur visi pazīst tomēr viens otru un tā. Vai tu esi vietējā vangažu slavenība tagad? Vai tev atpazīst vangažu uz ielas? Tas šeit, tas nu nē, tādā ziņā kāda slavenība, nē. Es pārbaudīšu, cik vangaži ir mazi. Man ir viens pazīstams ne no futbola cilvēks, jā. Viņš bija ugundzēsējs, Timurs Svirīdovs. Nu, man čoms viņš. Ā, jā? Mums sievas draudzējās. O, reska, nē, es ar viņu. Labi čomi, mēs tur kopā peldēties asarā. Maza. Skaidrs, jā, maza vieta. Jā, viņš man ir riktīgi čoms, jā. Ā, okei, Timuru priekšā. Par pozīciju, tu visu laiku spēlēsi, dzīvā? Jo, entie varies, pēc stūklis kādreiz priekšā skrēdīja. Es sāku kā uzbrusēs, un tad nokrita līdz aizsardzību. Kurā vecumā? Nu, tā kad akadēmija 88, es skraidīju pa priekšu sīti. Un tad saprata, ka cirvis un tālāk, ja? Nezinu, kurš to saprata. Gaiši Kalniņš saka, varēja vēl pa uzbrucēju, bet pa vēl jau. Bet, kaut kas jau trenījās kaut ko iesit, tāpēc ir, bet... Bet, nu jā, bija no sākuma uzbrucējs, tad bija ilgi balsta pulsargs. Un tad aizsargs, jā. Kad sāku 11 laikam aizsargu pamēģināju, nebija, kas spēlē, un tad sāku aizgāju, jā. Bet tu to trāpīji pēdējā, kā es saku, lielajā dekādes milzīgajā pasākumā skonto kā tādā. Mm. Tu vēl trāpīji pie viņiem pieteikumā laikam pēdējā sezonā viņu? Jā. Pie tam atvar, ne? Viņš izslēdza gaismas konto pēdējais. Tu aizgāji un aizvērs konto stadionu. Un tad sāku spēlēt pirmajā līgā vēl skonto. RTU skonto, jā, tur kaut kā. Tur Morozs vēl bija, jā? Ar Morozu, jā. A, viņš vēl spēlēja? Viņš bija spēlējušies treneris. Viņš bija, jā. Tas, cik sūdīgi viss bija skonto tajā? Beigās. Beigās. Nu, bija sūdīgi. Skonto podparādā? Nē, man nebija, man liekas, kaut kāds, kas tur nebija līgums, bet kaut kāds jauniešu līgums, pat līdz 18 gadiem, kad tur nebija kaut kas. Un jā, nu es tur trenējos vairāk pie tās lielās komandas, nu sajūtu to atmosfēru, kad vēl Tamas arī tur bija treners un tā. Pa kas no musēm tur bija tev tajā laikā, man liekas, Strots nebija tajā laikā? Strots bija, jā. Nikita Jankovskis laikam? Jankovskis, jā, Nikita Ivanovs, nu... Jā, viņi bija vecāki. Zini, bet kur Nikita tagad spēlē Jankovskis? Jā. Izstāsti gadījumu, tu biji atnācis skonto uz vienu treniņu kaut kādā citā formā vispār. Es? Jā. Skonto? Jā. Mums tās info ienāca. Lielā komandā vai mazajos? Mazajos laikā. Nu, varbūt. Vai atceries, kas notika? Ir info, ka mašīnai stiklus sasita. Un forma nozaktu. Jā. Bija? Jā. Kurienes atzīmēt? Nu, mēs iemākamies, mēs gatavojamies. Kaut kur mājās forums stāvē. Jā, mēs bijām tie. Nu. Nopietni tāds tās bija? Jā, bija aizgājis uz tēti vēl sīks uz Dinamo Rīgas spēli, arēnā Rīga. Neiet uz hokeju, nopisīs formu. Jā. Jā, un pēc treniņas bija tieši, un visu formu bija somā samest. Un atnākam pēc hokeja aizmugurēs loks izdauzīts. Somas nav, nezināju, ko darīt, jo es cīgs baidīt, nu, domāju, kā tā, nu, forma. Pēc formas tagad atnāk, nu, tizli, zin kā. Kas pa formu bija? Nu, treni forma. Kurā tu atnāci, neatceries? Nē. Nē, es arī nevienkārši. Par formu un mašīnām runājot, es arī 2005. Gads, Rolands Kriauklis bija tāds spēlētājs, Ritus viņam brālis, un viņam... nozaga mašīnu.
vienkārši pļavniekos iegājām veikalā pie Maksimas pēc pelmeņiem. Atnākam. Nē, ir pelmeņi, sausies mašīna. Viņa vieta mašīnas vietā pēc Dinamo pelmeņiem gājām. Viņa vietā, kur mēs nolikām mašīnu, jau cita stāv, un tas Rolands saka, gdje mā mašīnā? Šo tas mužiks, nu, nesaprot. Karešs ar kaut ko, kā jau bandīt tajos laikos, izpirkt atpakaļ tur par kaut kādu naudu. Un interesanti, ka viņi saka, ka ķipa tikās viņi kaut kur citur, bet mašīna būs pie sporta akadēmijas. Mēnesis pagājā. Mēs braucām no treniņa, un smirdīga forma visa bija bagāžniekā. Atdeva viņu to mašīnu, un tur viss kā bija, tad tās somas visu savu sapelējis mēnesis. Ūdens par formu tās ir, jā, arī. Ok, pēc piecerēmēs, jo aizskatām Tamas, tu biji skonto Tamas tajā, nu, pēdējā gadā, visas trenējās viņiem tā. Tu vari salīdzināt Tamas 2015 skonto un Tamas 2020, kad tu nonāc Valmierā. Jā, noteikti. Ir kaut kāds liels atšķirības? Man liekas, ka liels atšķirības. Nu, ne par rezultātiem mēs runājam. Par to visu treniņu procesu, jā. Tāties. Nu, tur es atnācu skonto, tur viss bija par Žosko, man liekas. Nu, es vēl sīgs biju, man bija acis vaļā vispār. Cik tas ir sīgs? 16, 17? 16. Kaut kas tāds, varbūt pat 16, jauki, jā. Un trenējos, un tur visi vecie veči likās, tur ir kaut kādi gruziņi, tur, ja, tur tādi, ka nemaksā algas, dusmīgi tur. Un dusmīgi uz tevi, neska pēc nevis Paliču valdību. Vārtos bija. O, Paliču. Jā, man tur... Paliču tas bija uz Pavlovs. Treniņā domāju, kā tik iedot precīzi piespēli, jā, tur noēst uzreiz. Tur. Ja varbūt tu mainījies, jaunās. Varbūt tu mainījies, nevis Tamas. Nu, varbūt, bet nē, bet bija likās tur tie treniņi tādi. Tādi. Nu, labi, tagad arī ir diezgan žosti, bet nu, nē, tomēr Tamas arī tāds ar pieredzi, tomēr tagad tāds varbūt mierīgāks, tad bija tāds karstacinīgāks, tas točni, jā, man liekas. Bet cik grūti tev bija, nu, 15. Gadā, un skaidrs, ka 20. Bija jau vieglāk, bet vienalga, ir grūti ar viņu strādāt vai viss okay? Nu, noteikti jāprot izpatikt treneriem, nu, tam zinām. Kafijāts ir kaut kā? Arī, jā, nu, ar treniņu un darbu arī jāpierāda sevi, un nav viegli. Daudz salūst, un daudz, jā. Es bet, zinu, ja tu izeiti tam cauri, tas dod baigā pusi, jā, tā kā viņš... Es zinu, ka varbūt nav foršs jautājums, bet, ja salīdzina, nevis kurš labāks, piemēram, jo Jurgis arī emocionāls ļoti. Protams. Jurgi ar Tamazu ir kaut kas līdzīgs? Tieši, nezinu, es ne par taktiku, ne par futbolu, jā. Par emocijām, par prasībām, par prasīgumu. Nu, noteikti prasīgums abiem ir augstākajā līmenī, ja tu tur kaut ko, varbūt Tamas vairāk aizvilsies, Jurģis varbūt vienkārši te, nezinu, neliks sastāvā pēc tam. Jurģis gaču aizvilties patiesi. Jā, bet nu, noteikti tās prasības pret futbolu, ka tev maksimums tur jādod katrā tēmiņā, sākot abiem noteikti tas ir. Tas ir tas točno. Jo tu pieminēji pie Tamas skonto, kad teici, tu pilns kruzīniem, kuriem nemaksā algas, viņi uz tevi dusmīgi, un tu vienkārši tur domā savu 16 gados, kā to piespēli tikai precīzi divu daļu atdot, ja? Jā. Bet tāprāt, šāds te nosacīti spiediens tev vecumā, tas ir plus, ja mīnus? Plus. Ja izeja cauri. Nu, noteikti. Ja salūsi, tad mīnus. Nu, saka, jā, ka tu izeja cauri, tad tas ir rītīgs plus, un tu vari pēc tam pārējiem pihāt. Tu pēc tam esi tas, bet... Nu jā, tas ir plus, es domāju, tas tevi norūda uzreiz tajā pieaugušā futbolā, tas man liekas svarīgi, ka tu pārēji no 16 gadiem uz daudz beidz futbolu, jā, vai tad, nu, līdz 20 gadiem tev tas norūdījums jāaiziet cauri, ja tu izēji tam cauri, tad tu vari maukt augstā. Tev bija tāds, ka varēja beigt karjeru kaut kādā brīdī, nu, no 16 līdz 23? Godīgi sagot, nē. Nē? Nebija tā, ka kaut kad, nu, kaut kas vispār nav bijis tāda domiņa. Bet tev skaties arī ļoti daudzi piemini Marko Regžu, kas tur ilgi bija RFS. Tad arī jums daudz kopīgā, tikai tev Valmiera, viņam Rīga. Izstāsti par šito, jo tu it kā paraksti līgumu ar RFS, kas cīnās par čempionu titulu, parakstītu, liekam. Pēc skonto beidzās un pārņēma RFS, liekam, jā. Ok, vēl nē, viņi vēl tur par Eirokausiem, tur tajā brīdī par čempionu titulu uzreiz necīnījās RFS. Bet nu vienalga, tu saproti. Jā. Bet tevi atdot uz Daugavpili.
Jā. Pirmā līga. Jā. Pirmā līga? Nē. Nē, virslīga. Es atnācu uz virslīgu, jā. Un, tika... Kādas sajūtas, jo it kā tu taču cerēji, ka vienalga tu RFS spēlēsi. Bet ar tām īrēm man nekad nebija tā piedzīvot. Nu, es biju RFS-ā kā jaunais. Un tur pie tā spēles laika es riktīgi mācīju, es pa tiem diviem gadiem tur debitēju un divas tur spēles nospēlēju. Kausā vēl kaut ko tie, nu baigi maz nospēlēju. Nu, vajag spēles laiku un jābrauc uz klubu, kur tu vari spēlēt. Un es aizbraucu uz Daugavpili, man bija tas, es gribēju pierādīt, ka es varu tajā virslīgā spēlēt. Es arī nebiju spēlējis līdz tam. Un tas bija baigi labi priekš manas izaugsmes. Langažnieks treneris. Jā, viss beigās saka, ka baigi, baigi labi veiksmīgi. Jā. Labi, ka es nebiju vienīgais, kurš aizbraucu no RFS. Toņšēvs ar mani bija tieši mēs divatā. Un jā, nu tur. Es vēl vairs domāju, kā vārdzēm lidinājām tādu, nu, spēlēt Daugavpilī, ja? Nu, jā. Nosacīt. Bez pārvaktēm vienkārši, nu, faktiski tāds, kā ir, nu, Rīgas nosacīt, pārvākties, un tagad spēlēšu Daugavpilī. Kurā rajonā tu dzīvoji? Centrā. Es grūtajā. Viņš no RFS. Pie teātra. Jā, no RFS pārvākties. Jā, jā. Man bija tās pats jautājums, kad es braucu, nu kā tagad būs, ja? Bet es domāju, nu ko man zaudēt, braukšu, pie tam man lielu lomu nospēlē, tas, ka tur Morus bija, es zināju viņu, iepēc strādāju, viņš teica, brauc, strādāsim, un tas es ilgi tad arī nedomāju, nu sapratu, ka jādara tās solis, un aizbraucu, un atkal viss bija baigi labi. Tur daudz nospēlē, tur? Jā, tur es... Man liekas, tur, vispār neizlēdi neko. Tur bija, man liekas, jā, baigi laba sezona, nu tā no... Ar ko tu centrā spēlē? No sākuma ar Sokolovu. Ā, viņš vēl spēlē. Jā, tas arī bija tā interesēta, tā pieredzējušo ja? Spēlēt, jā. Viņš nebija treneris jau? Nē, tajā sezonā vēl nē. Klausies, tu uz Daugavpili aizbrauc, tu biji draudzene? Nē. No, laimīgais. No. Nē, vienkārši ir piemēri. Daudzi futbolisti, kas aizbrauc precēti, un kad līgums beidzas, tad vairs nav precēti. Jā. Nu, tur daudz meiteņu skaistu. Daugavpilī. Es nezinu. Viņš nezinu vispār neko. Viņš ir laimīgi precējies vispār neko. Viņš sevis neinteresē. Par Daugavpilī tāds atmiņā palika celtnieks. Celtnieks. Nu, vispār, viss tā, viss kopā, tā Daugavpils, tas posmas, tā dzīvošana, treniņa. Tas ir vēl jauns rekstē, laikā tev ir cik 19 gadi, jā, 18. 19, 20, kaut kas tāds. Un, nu, viss kopumā baigi, nu, tā interesanti bija tā pirmā sezona arī, un viss savādāk uzreiz tā bija. Jā. Klausies, futbola jautājums, tu strādāji ar Viktoru Morozu, tu ar viņu spēlēji, tu tad strādāji arī Skonto, jā, viņš bija treneris. Jā, jā. Tad Daugavpilī. Jā. Kur ir noslēpums? Nu jau šogad arī čempioni, grupa bija, nu un piekritīs, laikam, RFS arī spēlē tā stabili, bez lieliem kritumiem. Kas ir noslēpums tam? Viktora noslēpums. Viktora noslēpums. Nu, viņš ir tāds uzvarētājs, viņš, nu, izdarīs. Viktori. Nu, izdarīs visu, lai viss būtu tā, kā vajag. Nu, pie katra sīkuma atkal domās par katru sīkumu un zin, kur uzlabot kaut ko un pateiks kaut ko un kā ir. Daudz detaļu viņam tajā spēlē. Nu, jā, nu... saka, ka detaļu daudz, ka viņš to treniņu procesu visu vada kā vajag. Un tāpēc, kā vajag? Nu, tā kā viņš strādē, jā. Nu, tagad saslavēju treneri, bet visi jau... Nu, Gairi zvanu, visi tagad. Nu, davai par Jurgi parunāsim. Kāpēc tikai 4. vieta? Provokāt. Arī Jurgis arī tieši tāds pats uzvarētājs, viņš arī visiem sīkumiem un taktiski tās, tie lēmumi tiešām tādi arī iemācas daudz ko. Bet jums kā bija sezonas gaitā? Man no malas likās, ka varbūt tas Jurgi dēļ, kurš preses konferencēs, nu kā Jurgis, jā. Ka jūs nebijāt gatavi, ka pēc čempiona titula būs tik grūti, tik, nu, 20, tur jau vasarā bija skaidrs pa lielam, ka par titulu jūs necīnīsties šogad. Nu, punktu daudz atstarpē bija. Kā jums iekšēnē bija ar to sadzīvot?
Nu, bija grūti, tas man liekas morāli arī bija grūti, ka mēs gaidījām, ka būs atkal sezonas sākums it kā bija labs. Bija labs un likās, ka, nu, ka vajag tāpat viss būs aizies, bet kaut kur neizgāja un tad bija tāds nepierasts situācija un kamēr izlīdām no tās situācijas un nu, daudz jau kas ir palikuši. Tu saki, ka nu, kā, vai negaidījām, ka tāds kritums, nu, nebija jau daudz cilvēku, kas gaidītu to. Jā. Daudz nevis nesaprata, ka tā bija tāda čempiona komanda, laikam, no jaunie zinu. Nē, es domāju, atnāk. Ka tajās komandās, kuras ir čempioni, bieži spēlētāji atnāk. Mm. Ventspili arī tā bija. Mm. Un viņiem liekas, ka viss, viņš ir čempiona komandā, un ka tu līdz pats pa sevi viss, nu, mēs cīnīsimies. Jā. A tā nav. Nu, tā kā mēs izcīnījām, nu, tur arī mēs nu, caur zobiem visu izrāvām, un tāpat arī tagad šogad vajadzēja caur zobiem raut visu, bet arī traumas visādas jums, baigi daudz. Jā, jums sākumā Kvarslavāns, tad francūzes. Tur Kvarslavāns pareiz arī bija. Kvarslavāns, francūzes labs, Džibrils, nu, daudz, jā. Nu, kā būtu, ja būtu, to mēs nevaram zināt. Nu, jā, protams. Bet tā kā, nu, ir arī grūts sezons kā šitā, nu, bet ir ko pamācīties vēl vairāk pat no tādas sezonas. Tā kā. Tu paliec Valmierā? Jā, man līgums ir. Cik varbūt var izstāstīt par Valmieras sastāvu, kā šobrīd izskatās? Es neprasu pateikt, kurš paliks, kurš nē, cik daudz mainīsies, kā tev liekas? Nu, pagājuši gadu daudz mainījās, nu, atnāca, aizgāja daudz prom spēlētāji, tagad atnāca, es domāju, kad tie kaut kāds kodols, kas šogad bija, es domāju, paliks un vēl labāk parādīs sevi nākošgad, domāju. Mm-hmm. Protams, ka, nu, nezinu, varbūt arī kādi jauni spēlētāji labi atnāks, vai tie, kas traumēti, vairāk arī spēlēs. Bet, nu, līderi tas esi tu, tur es nezinu, kas šogad jums bija. Olsus. Nu, Gaušo varbūt nebūs, viņš bija īrē. Kas vēl bija īrē? Nē, viņš, man liekas, jau visu labi. Pārējie bija? Vasarā, man liekas, ka jā, visu. Es domāju, ka viņš īrē. Jā, stāvo. Ruāns šitie, viņiem ir, laikam, ilglaicīgi līgumi, viņi tikko. Es nezinu, no, laikam, jā. Bet par šo sezonu, jā, ko var teikt, laikam, tā uzbrukuma grupa, jūs no viņas atvadījāties tā kā, nu, no vecās. Jā. Tā jaunā potenciāla vecā, tur viss otrāmējās. Un, jā, es tev varu apsveikt, ka, manuprāt, tu esi pēc fantasy punktiem Valmierā visvairāk savācis. Saki, ja. Es skatījos tos fantazijas, tur netika, man liekas, nu, varbūt vienreiz tikai. Jo pēdējais, īstenībā, pirms pēdējās bet, kārtas bija kaut kāds tāds, ka, liekas, svarīgi, nu, tas ir vienkārši parāda kaut kādas lietas, kad. Okay, tu nesiti daudz golu šobrīd, tas ir godīgi. Es tikai izlasē atceros. Jā. Bet stabils. A Valmierā. Viens gols. Kam? Metai. Neatceros. Tad sanāk, tad daudz nulles bija jums, ja tu esi līderis pēc punktiem. Nulles aizsardzībā? Jā. Nu, nezinu. Man arī neliekās. Bet tāpēc, liekas, kāža bija iemetis šādās? Pārējie tik sūdīgi bija. Par to es stāstu. Kā Varslavānam iet trenējās vispār? Nu, kāzas es zinu, viņš ir precējies, apsveicu viņš. Jā, apsveicu. Jā, nu, man liekas, ka tagad labi pēc traumas viņš ir labi uzņēmis tagad formu un baigi labi trenējās, man liekas, tagad. Nu, pieteikumā viņš jau bija pat pēdējais. Jā, viņi tie paši traumētie, man liekas, viņi visu laiku savā čupiņā visu laiku trenējās. Un tagad, tā čupiņa nebija maz Valmierā, viņa bija normāls. Tā čupiņa tagad uzņēmis formu, man liekas, un tagad viņi tādi diezgan labā formā, teiksim, tagad, man liekas, jā, ir. Es nezinu, kam vēl pajautāt, kā ne tev, kurš bija tev. Kuras komandas uzbrukums tev likās stiprāks, bīstamāks? Rīga vai RFS tev kā centra aizsargam? Jūs apspēlējāt gan tos, visiem zaudējāt. Nu, Valdēļ šo zonu. Nā, un arī neišķirti. Ar visām komandām nič, neišķirts un uzvar. Tas forši, ka no visiem atņēmām punktus, bet ne tik forši, ka zaudējām visiem punktus. Jā, bet, nu, kam labāks uzbrukums? Nu, nu varbūt nevis kam labāks, pret ko tev ir nu, grūtāk spēlēt? Zini, kā sezonas tur pirmajā daļā likās Rīgai tās. Tas uzbrukums ir. Nu labi, kas ņem tur Regža priekšā? Nē, nu Regži. Regža, nē, Regža malacis asit īstajā laikā, īstajā vietā, visu laiku atrod tās bumbas, un tas baigi labi uzbrucējiem centra. Un tāpēc arī sasita, bet arī, nu, viss tās malas ātrās Douglas un bet pēc tam no sezonas otrā pusē jau vairāk likās RFS, kad viņiem tas tāds stabilāks tas uzbrukums. Nu, mainās visu laiku, viens spēle tev liekas par to. Tā uzbrucējs Regža?
pret kuru grūtāk, vai ir varni no šitām divām? Nu, ar tā, nu, kā. Nekā saka, akā pret tagad par spēlē. Jādomā, jāiet cauri visām komandām. Supernovā ir uzbrucējs, labs. Višņikovs bija Edvards. Višņikovs šosezonu viņš mazāk, bet pagājušajā sezonā bija grūti pret viņu. Viņš skrēja, sita no visām pozīcijām grūti pret. Metei, Puzirievskis, Melnis. Nu, Melnis ar savu sitienu visu laiku kaut kur bīstami nevar, bīstami, jā. Tukumam. Es varu pateikt, ka Jelgavā labs uzbrucējs. Asago? Asago, bet viņu grūti reāli, tiešām viņu var izcelt kā uzbrucēji. Viņš ir liels tāds. Un... Visu laiku lien kaut līdz kur galam, cīnās, tur elkoņi. Ar Dodo? Dodo tāds kaut kur ielavās citreiz izlac, bet nu, vairāk Asago laikam izcelt. Audai šeit Ramirez? Labs bija, jā, starp citu. Jā, nu viņš arī labs, jā, viņš sezonas beigās tāds arī skrien līdz galam, melno darbu daudz dara, tāpēc... Bet arī sesta viņš, viņiem pirmajā pusē čempionātam nebija kams iesest. Nebija gola audējās pār. Melnais darbs, es domāju, viņam atmaksājas, un tāpēc tie gola nāca beigās, viņš tiešām skrien pa to laukumu visur, tā kā jā, viņš arī labi. Es mums labāk daudz apliek, kaut kas bija? Līzunovs. Nu, jā, vajag. Līzunovs ir labs, jā. Nu, atrod savus moments. Arī. Jā, ir centra aizsargs virslīgā, uz kuru tu skaties un domā. Nu, kaut es tā varētu? Nu, labi, ne tā. Tā nevajag, bet, nu, ka ķipa, ok. Nu, Žigli Lipušķeks, viņš sit tos gols iekšā visu laiku. Nu, to gribētu tos arī, tā kā viņš sit iekšā, nu, kaut ko pieskat. Vairāk. Garāks, laikam, ir. Daudz sasit. Jā, bet aizsargie pie standartiem tā vārda gūšana, tā ir kaut pozīcijas izvēle, vai līdzīgi, ka tu minēji Regžu trāpīt vienkārši pareizā laikā, pareizā vietā, un tu esi jau tik. Tā jau ir pozīcijas izvēle, jā, pareizā laikā, pareizā bet vietā. Nu. Es atļaušos atbildēt. Atbild, lūdzu. Visu cieņu Žigam, visu bet. Cieņu, kas viņam tur vēl no standartiem sit, bet es uzskatu, jo es pats izpildīju standarta situācijas, ka vairāk nekā puse gola ir no... No piespēles. No piespēles. Un, manuprāt, varbūt Tīte Mareš varētu. Mareš un Savaļnieks ir labākie, manuprāt, līgā standarta izpildītāji. Kas jums izpildīja? Nu, mums mainās Gustavo. Nu, ja mainās, jau tas ir rādītājs, ka... Nu, meklē, kuriem labāk sanāks. Nu, piekrīt, ka Mareš un Savaļnieks... Nē, labi, protams, nu, piespēles viņiem cik arī, nu, uzreiz nu, jā, to parādu. Tāpēc es saku, tu vari būt super pozīcija, tu vari būt 2.50, bet jā, padaču... Es iedāmāju slākumās futbolas 2.50, tas... Nu, Porziņki skrien, labi, 2.50. Bet nē, jā, protams, arī es nav tā. Nu, protams, nu, tāpēc saku... Bet tā bomba 50. Atradīs tev galvu kaut kādā veidā, ja? Nu, ja tu... Tu vari ar galvu atrast arī piespēli, tā kā, nu, visādi ir. Kā, kur vēlmērē labāk paēst? Paēst. Kas ir pārējā no? Forša? Terbat, Vinkalni. Tas tavā galvā. Bastions? Bastions top. Vai ne? Es vai kā tu vari Bastionu? Nē, reāli viss tā kā. Bastions tas es ir tā... Kad... Pagrebiņā liekas. Es reāli katru dienu tur gāju, var teikt. Es vēl arī. Man liekas, nu, biežākais klients, var teikt. Un rezerves alus bāri pārmaiņas pēc. Tā patums iekšā, jā? Nu, pagrebiņš, jā, bet baigi labi, tur saldo izvēle. Tas ir centrā pašā? Jā. Jā. Nu, nav pārāk dārgi, tā kā... Nevis tēmas maiņas, ka es sapratu, ka nu, trīs gadus jau reāli spēlē Valmierā, ja? Un tad, nu, to jāzina, kur tu normāli tā kā var paēst, tu kā vietējais jau. Ja kā Valmieras fani vispār? Nu, jo PPK čatā ļoti, nu, gan par Liepā, gan par, nu, par visiem, lupatas tie, bļaušana lupatas. Nu, viņiem ir savs āķis, ka viņi provocēja. Valmieras fani tādi kreatīvi un man pagaidu. Kreatīvi, tā tas saucās. Jā? Nu, viņiem jau visādi saukļi. Atrod upuru, viņi ka šakurēja vienkārši. Jā, jā, viņi, nu, interesanti, ka tur Katrā Rīga komandā. Atbrauc, viņi tur dzieda Rīga dimdināja, tur... Ozolu, kad viņi ozē. nu, jā, tā, tas ir interesanti, man liekas, tas no fanu puses, kad nevis tur vienkārši brauj, bet, nu, tā, tāpēc baigai malši tādā ziņā. Jā. Vai tev patīk sirēna? Nē, loģiski, tev viņi patīk, jo jūs gūstat vārdu, ka viņi skan, bet... Tas ir odziņa tāda, man liekas. Tas ir dašķirās katram faniem kaut kāds. Kā es vēl, kad bija 10. no rīta pa visu Latviju. Es nezirdēju. Valmiera sita golus. Tu nevis... Šitas augs no čata. Valmiera sita golus. Pa visu Latviju. Es nebiju izlasīt šo. Tā, labi. Tu atstāji savu debiju virslīgā? Jā. Debija baigi labā sanāca. Nē, debija nebija tik labi. Pa tev bija divas debijas? Vai jā, nu galā bija, tu vienu aizmirsi? Bija RFS-ā pret Ventspili, es nospēlēju. Nu, tur bija... Trīs nu, viens spēle beidzās. RFS uzvarēja Ventspili. Jā, nu tur...
bija tā. Tev ir nomainīja pēc pirmā puslaika. Iznāca Udrichs, iesit divas goals. Jā. Nu, lai pats pastāsta. Nu, tur bija tā netika izteiksmīga, tā nebija. Puslaika tikai nospēlēja. Nocitē. Puslaika nospēlēja, bet es vienkārši debiju domāju, ka man ir Daugavpilī, kad es pirmo spēli nospēlēju. Un, mēs pirmo spēli spēlējām pret metu, atnāca celtniekā, nu, pilns celtnieks, man liekas. Nu, un bija riktīgas emocijas un kaut kāda 0-0 un 86. minūte, es nezinu, kur. Un es iesitu golu no stūru un 1-0 mēs uzvarējām pirmo Daugavpils pirmā spēle. Pirmā spēle tev Daugavpilī. Virslīgā un man bija... Paga, pret ko bija? Daugavpilī pret metu 1-0 mēs uzvarējām. Es atceros, es biju Daugavpilī, nezinu, tu biji vai nē, kad Skierevs iesita un Valmieru jūs apspēlējāt 1-0, bet tā bija sezonas beigās. Es vēl filmēju vlogu par Vugaru. Jā, kaut kas bija, jā, es atceros to vlogu. Es domāju, kāds tas sajūtas? Nolisi lūdzu, un lai... Un paskaidro, jā, īsumā. Uzmini, kurš to uzmini. Jā, es gatavojos redzījumam, un es ievācu informāciju, jā. Un jautāju vienkārši, ko lai tev... Nu, tā kā, kaut ko pastāst, tā kā... Paprast, kā viņš debitāja Virslīgā pret Ventspili, smaidiņš. Privozes taisīja panikā. Kas to varēja uzrakstīt? Kurš tu? Nē, es nebiju jau vecpilī. Nu, nē, es nezinu, kurš to uzrakstīt. Nē, tas viņš Rīga rakstīt tagad. Nē, nu ir kaut kāds konkrēts cilvēks. Jā. Protams, jā, visiem ir vārds un uzvārds. Es nezinu, kurš. Tavs komandas biedrs arī guva vārds tajā spēlē. Nu, Udrichs guva vārds? Nē, 3-1 beidzās, Udrichs 2 iesit. 2, un kurš... Artis Jelcums. Viņš uzrakstīt? Bez spēles? Nē, es tagad Artim prasu vienkārši. Artim, tu biji komandā, jā? Ar balonu. Kāda bija? Biju. Tā. Nu, kaut ko atceries tādu? Ui, jā, paprast kā debitēji. Nu, tādas privozes taisīja stresā. Nu, jā, es biju uztraucies reāli. Nu, Bet galvenais, ko uzvarējām. Jū. Jā. Par izlasi? Par izlasi, jā. Debija... Vēl atgriezīsimies. Tu izgāji cauri pilnīgi visiem loģiskajiem, man liekas, Latvijas futbola soļiem. Kā būtu jābūt? Tu biji, man liekas, visos U. Jā. Pāris spēlē vismaz. Jā. Visos U, Udrichs viens bija kapteiņš. Jā. Un nu, es jau 7 spēles vai 8 nospēlēs lielajā nacionālajā izlasē. Kādas tās sajūtas, ka tu saņem izsaukumu uz lielu izlases pirmo reizi? Nu, šoks vispār nevarēja noticēt līdz negaidīja? Tam, kad aizbrauc. Nē, vispār negaidīja. Vispār negaidīja. Pret ko tas bija? Tā. Nē, izsaukums bija pirmais uz... Nē, izsaukumi varbūt pie gadu. Nu, man pazvanīja. Bet arī tas ir tā, ka tev pazvanīja sveiki. Pazvanīja, negaidīja zvanu un pazvanīja treners. Un, nu, tad es negaidīju un aizbraucu uz pirmo nometni. Un bija tāds nepierasts, kas kur kā notiek. Bet, jā, un debija pēc tam tikai pēc kādu laika ilgi. Baltijas kausā, man liekas, jā, es nospēlēju. Klasika. Baltijas kausā? Nē, debitē Baltijas kausā. Klausies, es tev gribu godīgi, Aivars man atgādināja. Godīgi pateikšu, es nezinu, kā tu seko soctīkliem un skaties PPK. Es pagāju šo sezonu. Atvainojies gan labāk. Nesmuk sanāks. Par ko atvaino? Nē, es vakar teicu. Es no pašas sezonas. Daniels, tev būs... Nu, jā, tu teici. Jāmaina viedoklis. No pašas sezonas sākuma neticēju Valmierai. Jā. Un viens no iemesliem bija... jauns centra aizsargu pāris. Nu, gados diezgan jauns, nepieredzējis. Kuru sezonu tev? Pagājušo. Kad jūs bija čempioni tā kā pirms? Es saku Balodis, un kas bija otrs Iekuba? Jā. Arī jauns. Vēl jaunāks par tevi. Jā. Un es teicu, nu nevar. Ar tādiem aizsargiem centra tu nevar vienu čempi. Rīga ir izlēt, es saku, nevar uzvarēt čempi, kāds uz... Tā kā es kļūdījos visu. Vienīgais, kurš no žurnālistiem pateica, ka Valmiera būs čempions pirms sezonas, viņš bija. Respekt. Neko nesaprotu ne, futbolu. Viņš arī saka, mēs piektie katru gadu, tā kā tas ir normāli. Sapsīt, reku, šī sezona, zi? Viņš bija 34 spēlēs Virslīgā, un 36 tu bija. Kad divas izlaidu? Pirmā? Virslīgā. Pirmā? Šogad? Šogad. Šogad. Tu divas spēles tikai izlaidu. Varbūt kausā vēl kaut kur tu izlaidu. 92 proči. Nezināju, divas spēles. Kā. Un arī Valmēra sastāvējas vairāk tā kā 100 spēles aizvadīs. Jā, to es zināju. Kopā Virslīgā kaut kādas 147. Abalvojums bija... Kreklu dabūja. Kur viņš stāv? Mājās vecākiem pie sienas pielika jau. Es nemošu, lai pakazuhi ielika rāmī parādi, visiem ofačējās ņem atpakaļ. Nē, nu tad tas spēlē šogad apbalvoja, iedeva to kreklu rāmī un, nu, paldies Valmierai, jā. To tādu.
Patīkam žesti. Pirms izlases tev 25 gadi. Jā. Labākais laiks braukt projām. Tu vispār par to domā? Vienmēr domāju. Bet variants ir vienmēr esmu domājis. Jurgis, tu nebūs priecīgs. Godīgi sakot, nav bijis tāda konkrēta varianta aizbraukt. Nu tagad, nu, cerēsim, ka kaut kas parādīsies. Pat pēc čempionu gada? Jā. Ja Kubam bija, nē, tev, nē? Nu, nē, nu bija, bet bija Polijas otrā līga. Un, nu, tas ir pēc spēka otrā. Jā, mm-hmm. Un es izlēmu, ka tomēr es negribu uz otro līgu un tā. Tā, ja naudas ziņā salīdzināt bez cipariem otrā līga Polijā un Valmiera? Nu, tās, nu, uz pusi varbūt lielāk sanāktu. Polijā. Jā. Bet tas laikam, man liekas, nebūtu tā vērts varbūt puse algas lielāks braukt. Nu, bet skatoties kāda komanda. Jo, nu, protams. Tur, kur aizbrauca, piemēram, Mena un... Uz Daņšku, jā. Kas bija otrā? Tas bija Kapičs vēl tur. Jā, un Želisko. Un Želisko, jā. Tas ir liels klubs. Es jau... Kur vienkārši uzturās pagaidām līgas zemā. Nē, un, principā, jā, stadions, nu, protams. Pilsēta, nu, viņiem pat palīdzēs. Tāpat kā ar Vidzev, tur, nu, es tā saku... Tendēt uz iziešanu, jā, protams. Jā, viņi arī iet, man liekas, tur pirmie vai otrie. Nu, pirmie, man liekas, nē. Viņi bija zemāk, tagad bišķi pacēlās augstāk. Nu, bet divniekā, man liekas, ka viņi ir, ne? Nu, pasties. Paskaties. Un cita lieta, pat aizbraukt uz ekstraklasi. Ok, uz ekstraklasi to mēs parādīt. Lehija Gdansk, kuru Jakuba aizgāja. Maz klubs, bet viņi ekstraklasē. Bet es domāju, ka pat algu ziņā tur Gdanskā ir pirmā līgā labāk nekā... Septītie. Septītie? Jā. Sorry. A punktu cik? Redzi? Punktu? Šito mierīgi. Nu, 26. Tur visi blakus 32, pirmā vietā viņiem 26. Jā, viņi tur cīnās. Nu, visi baigi. Es vienkārši atceros, ļoti blīvi, ka viņi bija pirmie vai otri. Par transferiem runājot, tev ir agents? Jā. Tu vari pateikt, kurš? Vienkārši. Jā, Romāns. No. No. Nu, pagad, tas ir Mēlnis. Nē, viņš nav no Polijas, viņš ir, jā. Nav vietējis, jā, tev? Nav vietējis. Okay. Jo interesanti jums, kluba īpašnieks viņam pašam, it kā, jā, viņš kā aģents nav, tas Ralfs. Es nezinu, vai viņš ir kā aģents. Man liekas, ka viņam vienkārši ir sakari aģenti, vai viņš pats strādā. Okay. Beidzot Amoškam? Bez alkoholis. Bez alkoholis, arī Daini šil. Dainis neskatās PPK. Da, labi. Jā, mēs pieminējām, paņem viņš atpakaļ, mēs pieminējām to, ka tu biji, nu, RFSA debija, jā, tu biji pēc trauma arī, un pēc tam tu nokļuvi uz īra, laikam, Jelgavā. Jā. Kas nosacīti bija, nu, liels klubs. Kurš gads? Pēdējais. Tur arī aizvēri klubu. Jā. Tev ir tālāk, tev ir tālāk, tev ir skonto aizvēstājās. Valmiera, paldies par uzmanību. Es paspēju aizvēt. Un trāpīja Jelgavā, kur tajā laikā viņi skaita, nu, tā kā likās, ka tur, nu... A kas bija treneris? Pahars? Kubarjovs, ne? Kubarjovs. Ā, labs treneris, man viss ļoti, nu, prasīgs tāds, jā. Bet, nu, jā. Liela viņu, jā? Patika tev? Viņam arī tāda sava pieeja, nu... Kāda? Nu, viņš tāds arī tāds ļoti tāds noslēgts, teiksim, bet, nu, treniņos arī tādu kvalitāti prasa. Grūti tā konkrēti izskaidrot, tas jājūt tā kā, nu, viņam tā attieksme tāda, jā, bet, nu, viņš arī prasīgs bija. Cik liela nozīme treneru kvalitātē spēlē harizma? Jo visi pagaidām, man liekas, ka tev gan Tamas, gan arī Morozo pat. Morozo, nu, ir. Moros, jā. Jūrģis tev, un viņi visi tādi harizmātiski, tas Kubarjovs pieļauk arī, ja? Tādi, nu, kuri... Pagā nosauc neharizmātisku treneri virslīgā. Jurijs Žigājovs. Virslīgā. Virslīgā. Šos te... Man teiksim, šobrīd tas ir Jelgavas treneris, liekas, pilnīgi. Un arī Supernovai, kas bija sākumā, nu pagā, Lapsa. Kaļinko. Kaļinko, labs, tie, man liekas, jā. Nu, jā. Bet maz, bet principā... Bet maz salīdzinoši tā ir baigā kvalitāte. Rīgi. Bobs Hartlīs, piemēram, arī.
Un tas harizma, man liekas, ir vairāk priekš ārpus futbola, tas priekš žurnālistiem. Aģērbtuvē. Bet treniņos tas ir savādāks, tomēr treners, man liekas, nu, nekā viņš ir pret, nu, runā, piemēram. Nu, bet vēl, viņš tomēr ir komanda arī, tas ir, nu, kā. Nu, jā, nu, bet treniņos viņš tomēr savādāk to, nu, to nevis ņur, bet. Jā, nu, tas jau kā viņš trenē, man liekas, tas izšķir to spēlēšanu un tā. A kā jūs to Jelgavu aizvērt? Kā tev vispār to Jelgavu aizvērt? Tu puperkārtu paņēmi. Es nezinu, kā aizvēr. Es paspēju vasarā aiziet, un, man liekas, viņi to sezonu nospēlēja, un tad beidzās. Jā. Ā, tu aizgāji vasarā projām. To es paliku vienām. Tur ir Covid, vēl visi bija beigās viņi spēlēja, tur visi iespējami, ko varēja dabūt cilvēku spēlēja. Jā, jā, nu, tur spēlētā jau maz bija tas skudbols, un tur nebija kam spēlēt beigās kaut kā tā, jā, un es aizgāju. Un tad tu saņēmi zvanu no sava, kā saka, ar ko jūs kopā aizvērāt skonto, tā ir mazā, jā? Jā. Uz Valmieru. Jā. Viņš tevi pasauca? Jā, viņš pazanīja, kā iet, un gribētu redzēt tevi, vai. Jo es lasīju kādā intervijā, tu rakstīji, ka Tamas izteica piedāvājumu, ko tu nevarēji atteikties. Oho. Intervijā? Tu kaut kādā, es lasīju šodien kaut kādus rakstus. Man bija intervijas, Daniels tāds. Nu kā, viņš jau vienkārši pateica, nāc pie manas spēlēt. Nu. Tev līguma nebija nekas, ja? Nē, man bija ar RFS līgums. Viņi tevi izpirka, viņi tevi vai tā? Tā sanāk laikam. Ah. Redziet, pat mums nenonāk šādas ziņas par transferiem. Nu jo, bet kāpēc Latvijā tas viss tik nosies slēgs kaut kādā veidā ir? Kāpēc? Nav kas ar to izplatē. Nu, zin kā, pārāk nedalās to informāciju, jo, piemēram, Rietumā Eiropā es kādu algu redzēju, nu, aptuvenu algu un pārējās lietas, nu, tu lielajos klubos Rietumos tu, principā, vāri atrast. Nu, puslīdz skaidri. Bet tas ne tikai ar klubiem. Tu gribētu zināt, cik, gribētu atklāt, cik tu pelni teātri. Es domāju, ka cilvēkiem interesanti. Maz. Reāli maz. Daņels to pašu pateiks par Valmieru. Jā. Mazāk. Nu, cik? Nu, par izrādi kaut kādu, piemēram, 60-70 uz papīra. Tas ir nacionālajā teatrī. Aptuveni. Mēs ar nabagu pie galda sēžam. Bet ķinceļi, viņceļi projektos maksā daudz vairāk. Kādos. Paldies, bet sēfam. Paldies, bet sēfam. Nē, es domāju, tādos kaut kādos ir konči un vispārējais. Es saprotu. Tā kā tā. Cik tev vajag naudas, lai komfortabli dzīvot? Daudz nevajag. Ja Valmierā tev vispār ir daudz, tev visu kārtībā. Uz bastionu aizeid. Tev sieva bērni ir? Jā, daudz ir. Nu, tad jā. Daudz vien arī prasa. Nu. Tici tādās man! Mainās! Viss mainās! Es atceros Jurijas stāstu, ka viņš tās pirmās algas, ko ir samaksētas, nu, normālās, nopirks ļoti dārgas brendas bikses, ja? To ir, kas bija, ja? Vai kāds esi kolēdzis? Ko tu nopirki no savas, ka tu sāk maksāt par futbolu, tā kā maksāt? Nu, tu zini, kā tu beidzot algu. Atceries, ko tu nopirki no pirmās algas? No pirmās? Jā. Kurpes? Tu atceries, ja? Jā, man bija 45 lati, kurpes maksāja 30. Pēc tam, ka basām kājas spēlēja. Staigāju, spēlēju. Kurpēs spēlēju. Un tad mammai, es nezinu, kāpēc no pašas bērnības teicu, mammai nebija vienu brīdi gludināmais dēlis. Un es tagad sāku runāt, vai es uzdāvināju beigās, vai ne? Jā, padomāju tikai. Padomāju. Kā varētu uzdāvināt, bet nekā. Es neatceros, nu man pirmā alga, nu es nezinu, laikam uz konto. Nu, bija tāds mazais. Tu parādas atdevās. Kāds mazās tur naudas, man 200 vai cik tur 400 tos eiro maksāja, vai lati vēl 200, neatceros. Ne. Tā ir žreks, ka šo 50 latiem kapāja. Nu, nē, nu es neatceros, ko es neko tādu nepirku, laikam vienkārši krāja to naudiņu visi. No, tu prātīgais tā kā, jā? Jā. Mašīnai? Jā. Kāda to mašīna? Audi. Ir astoņi kaut kāds. Nu, nē, nav tik roti. Kapteiņa temats, man liekas, tā, kas parasti, jo tu tiešām, tu biji U21 kapteiņs, tu Valmiera kapteiņs. Pa kapteiņa piedzimst, ja pa kapteiņa kļūst. Tas varbūt skatā dīvaini, bet tiešām varbūt cilvēki, kuri, nu, kuri uz rakstu īpašības kaut kādas jau no dzimšanas tādas, ka tu esi līderis. Jo šobrīd tu arī tā, tu arī pats teici, ka esi tāds mierīgs. Jā. Parasti kapteiņa tāda, zin kā, nu, tur pastāstīt, izstāstīt, iepihāt. Tu tāds neizskaties. Zin kā, es vēl šogad izlasīju grāmatu, ko Renārs Rodi ieteicis par kapteiņiem. Kapteiņa grāmatu bērni? angliski es lasīju Captain Class.
Un tur bija par kapteņiem, tur bija vispār tāds tā kā pētījums uztaisīts labākās komandas, kas ir bijušas. Viena no tām bija Barcelona ar Guardiolu, un kapteņs bija Pujols. Un kapteņi vispār ir tāds, tajā grāmatā pastāstīts par to, ka par kapteņiem nepareiz priekš, tas īstie kapteņi nav tie, kas tur uz āru intervijas dod. Tur arī par Jordanu bija it kā Jordans top atlētis, bet īstenībā varbūt viņš nav tas augstākās klases, kā visi viņu paceļ, bija spēlētāji, kas bija ap viņu un kas viņam palīdzēja kļūt. Un tie spēlētāji, kas ap viņu un kas ir varbūt klusāki, kuriem tie bija tie īstie kapteņi. Un viņš arī izcēla visās komandās, bija tie kapteņi, kas nu, komandas labāk gatavi darīt, piemēram, kaut ko. Un tie, man liekas, ir laikam īstāki kapteņi, nevis tie, kas tur runā kaut ko, bet tie, kas laikam nu, iekšēji nu, darīs visu, lai komandu uzvarētu. Laikam, tas nosacījums galvenais, man liekas, kapteņi. Kas bija sarežģītākais tev kā kapteņim? Es nezinu, zin kā gadās komandas dzīvē kaut kas neiet, jāiet pie prezidenta, pie trenera, nezinu, izmet. Ja ko tu par dzeršanu, tev jāiet aizstāvēt, ka piedot, nu, saproti, kas bija tas grūtākais? Nu, tās lietas man arī vairāk nepatīk iet runāties kaut ko patīk, kad visi ir labi, ka tev nav jāstrādzot. Kad visi labi, tev visai patīk. Bet... Par futbolu, bet, nu, tās lietas negribētu tos, lai biežāk ir, bet... Nu, arī tā ir, protams, jādara. Bet tad es vidu tās tā kā esmu treneri un kaut kādu problēmu. Tur es varu arī jau pielikt. Un, tur... Nu, kas bija trakākais, kas tev jāizdara? Ā, kas ir trakākais, ko jāizdara? Kā tu Valmērā Dumpja laikā bija Valmērā? Kad Jagodinskis vēstules... Es tieši atnācu un viņi rakstīja tās vēstules, jā. Tu parakstījies? Es tikko atnācu, man nebija jāparakstās. Nu, es biju... Tā kā, jā. Nevis tev bija izvēle, jā, parakstīt, bet man nebija jāparakstās. Nu, es, protams, ka negribēju parakstīt, ja tu atnāci jaunu komandu, tad uzreiz jāatlaišu vadību. Mošu kredītu pārākā. Nu, jā, nu, es tik cauri tam, tā kā, bet trakākais, nevar atcerēties to kaut ko. Nav bijis man tāds baigi. Mierīgi pagaidām, jā? Jā, kas jāizdara. Bet jauniešu komandās arī bija aptvenis? Jā, biju. Nu, kaut kādos tur 12, 13, 15. Jā, nu, tās lietas arī tik viegli nenāca, jo visādi tur komandas zaudē un treneris prasa, nu, kas tas pa kapteini, kāpēc jūs zaudēt un prasa no tevis rezultātu, un es emocionāls un uz sevi to paņemu. Un, tā ir tava vaina, tā kā tik pat kādā. Nu, jā, nu, ar tādām lietām jāsadzīvo un jāprot atrast izē. Bet tev patīk būt kapteini? Patīk. Nevis tas ir, tu līdz stāstīsi, kā tā grāmatā, tas ir liels gods atbildība. Tas ir, vienkārši zinām, patīk vai nepatīk? Jo es varbūt es to palīdzēju. Nav tā, ka patīk vai nepatīk. Es vienkārši daru tas, kas... Kobuļavu variants. Un vienkārši tev nāk līdz tā kapteiņa. Nu, ko nozīmē patīk, patīk? Nesāt tur Nē, patīk, ot, atbildība patīk, ka tev jāiet runāt. Tur, piemēram, vienu brīdi man bija jābūt kapteinim Ventspilī, un man nepatika. Nu, es saku, tā nav viegla lieta. Man arī nepatīk iet runāt, kā kapteinim. Nepatīk. Bet ir lietas, kas man patīk kā kapteinim. Kas patīk? Tas, kas uz laukuma, kad treniņos, ka tu esi līderis, ka priekškam tev apsējis, es par šito saku, es tāpat varētu. Tur jau tā lieta, ka apsējis ir, lai runātu... Lai atpazīst tevi. Es saku, tas nav kapteins, ir kaut kas cits. Tieši tā. Ka ne jau tas, ka tu eji runāties ar vadību vai ko. Vienalga, jebkurā gadījumā, ja tu esi kandidātos starp kapteiniem, vienalga tu būsi tas, kas, nu, vismaz manā pieredzē, kam prasīs, tā kā saki, slikta spēle. Nu, davai parunāsim, izrunāsimies, un pirmo pateiks, kam ir apsējis, nu, vienkārši, nākamais būs tas, nu, nekas nemainās, mainās tikai tu izeji iedot vimpelīti, nu, pa lielam un viss. Ģērbonis vai cipars? Bet tālāk, ko es teicu, jā, tas ir gods, nu, tur bija kapteinis, nezinu, par izlasi vispār, nu, ja es būtu kādreiz kapteinis izlasē, tad būtu vispār sūdīgi mums viss futbolā, bet tas būtu gods. Pa kuru laiku tu biji?
Es biju B izlasē, un to man ir tā liels bilde ar apsēju, liels gods. B izlase pret kaut ko tur spēlē. Tur tā izlase. Varētu patiesībā uz apsēju izlase, liels gods apakšā. Nu tā kā uzrakstīt. Gods kalpot Latvijai. Nu nesāc šo tepru. Generālis Balodis. Ir dziesma. Ir jā. Pa kapteiniem vēl bija jautājums. Kurš ir tev kapteinis no... Tu skaties futbolu? Protams. Ir vienkārši futbolisti, kas neskatās un nesako. Jā. Uz ko tu gribētu līdzināties? Man pirmais, zini, kas nāk? Roy Keane no Manchester United. Tajā grāmatā par Roy Keane arī bija tas, ka viņš nav tāds kapteins, kas... Labs? Nav tik labs, jā. Jā. Nu, ir pietiekami labs, bet viņš nav tas top klases kapteins. Kas ir top? Nu, Pujols, piemēram. Ok. Es... Pagaidu grāmatā droši vien, ka izskaidro. Nē, nu... Nē, nu, top klasa nozīmē tos, ka nu, sasnieguši tur trīs gadus pēc kārtas augstākos visus sasniegumus. Nā, tu par rezultātiem tu tikai? Vai par uzvedību? Par... Nu, par uzvedību arī, nu, Kīns. Nu, tas viedoklis atkal par to kapteini, ka viņš tur malks tur kā Kīns, jā, tur Žoskijs tur aizstāvēs. Tas ir labi, bet vai viņš tur, nu jā, nu... Viņš vai rezultātu to dod, viņš nedod. Viņš tur uztais, varbūt, iemauc kādam. Un... Nu, labi, Manchestra bija ar viņu kā kapteini. Nu, uzvarēja trīs, nu, treble to. Čempionu līgu, Premier līgu un Kals. Jā. Un viņš bija kapteinis. Jā, es nekļūdu. Nākamais jautājums. Paga neatbildēja, kurš ir tev kapteinis tāds, uz kuru gribētu līdzināties? Ir tāds vispār? Kapteinis. Nu, Pujols ir tāds, es ieminējos. Pujols ir labs piemērs. Čeda Mardīs nav vairs kapteini. Apareiz. Jā, Pujols var teikt. Ir jāpadomā, lai... A, tu piedalījies izlase balsošanā par kapteini? Izlase balsošanā... Pirms cik? Jā. Jā? Jā, jā. Notiek, jā? Kas bija šogad pagad? Kas bija? Tobars? Jā. Viņu komanda ievēlēja, jā? Tur es neatceros, nu bija balsošana un tad kaut kā vienojāmies konkrēti un tad tu gribi. Nē, nākamais jautājums, kas parādīt, kāds idiots esmu gan futbolā, gan arī hokejā, jo es no bērniem atceros kaut kādu, nu, hokeju skatījos, visu gājus Dinamo spēlēm un tā fanojam, bļāvu, sarauju. Tad koķi ir normāli, tas kapteins un divi asistenti. Un tie liekam tie vienīgie cilvēki, kas, nu, vispār it kā var runāt ar tiesnesi, komunicēt. Kā ir futbolā, jo reāli, realitātē ar tiesnesi diršās visi. Jā. Nu, runā. Bet teorētiski futbola arī tā, ka, nu, it kā varā, it kā te komunikācijā ar tiesnesi būtu jābūt kapteinim. Jā, tas bija sen jau, man liekas. Jo tad runā pilnīgi visi. Ne? Nu, es arī domāju, ka ir tāds, ka kapteins var runāties ar tiesnesi, bet... Nu, var, manuprāt, vairāk runāties, jebkurā gadījumā, un, nu, citreiz uz tiesnešu zeju runāties, viņš man neļauj runāties. Es saku, nu, kurš, ja es runāšu, nu, ar tevi par kaut kādu situāciju, bet, nu, ir tiesneši, kas man tur tāpat atraida mani, un, nu, kur? Tad es brīnos. Nu, bija virslīgā, jā. Nu, pagā, viņš vēl jauns, viņam vēl daudz jāspēlē. Labi, tas tā. Sīkums. Par aizsardzības darbībām, kad mēs... Taktiskajām. Jā, protams, taktiskajām. Mums ir saruna ar Arturu Biezo. Jā. Un tad mēs vārdsargiem runājām to, ka viņi vieši vienu vārdsargu tika izīrēt vājākām komandām, kuri ir tieši daudz vairāk darba, jā. Ka viņiem ļoti būtiski ir tas moments skaits un ķermeņa atmiņa. Nu, kad tur tev daudz momenti, kuros... Nu, tas teiciens, jā, jau ir tūkstošu golus. Nu, jā. Un kad tev ķermeņa, vai aizsargiem ir kaut kas līdzīgs? Ka tev vajag to praksi, ka tev progresē te, ka tu spēlē komandā, kura aizstāvās daudz. Es esmu kaut kādā attīstības posmā, tur 11 gadi kaut kādi. Tas visiem futbolistiem vajag to praksi un uzbrucējums izt gols, nu, aizsargiem. Jā, man liekas, teica to, ka tikai tur Daugavpils varbūt vairāk aizsargāsies, nu ļoti labi, kad tev būs vairāk praksi, jā, un nu, nu jā, bet nu, jebkurā komandā ir jāaizsargājas, arī, nu, ja tu esi čempionu komanda, tāpat tev jāaizsargājas. Es pat teiktu, man liekas, ar jums šito runāju, ka mums, piemēram, PPK, kad mēs spēlējam, ļoti bieži, ka mēs ar bumbu uzbrukumā daudz, un tad paliek divi aizsargi, jā. Un visa puse laukuma. Mm-hmm. Ka šādi spēlējot, dominējot, ir ļoti svarīgi, ka tev divi centra aizsargi ir ātri spēji,
pārvietoties un viens otru, jo vieglāk ir, tu pats zini, apstāties pozicionālajā aizsardzībā un, nu, davai centrējiet, vai mēs esam visi piekrīti, ka spēlējot Valmieras senšās tā spēlēt, tad tev arī problēmas, ka tev aiz muguras ir hektārs. Nu, tas ir balans, ko sauc futbolisti, kad mēs esam augsti, lai ir tā, ka, nu, ja tur ir trīs uzbrucēji, lai tur būtu četri aizsargi pret viņiem. Nu, tas ir tas balans. Un kādās pozīcijās nostāties tā, lai viņiem būtu grūtāk izskriet. Un, ja tu pareizi nostājies kaut vai tu vari viens palikt, principā nekāda problēma. Visi jau skrien tāpat apakaļ. Nu, bet tev bet vai pareizās pozīcijās jābūt būt ātram, jo nu, tādā spēlē, ka tu dominē, aizsargiem jābūt diezgan ātriem. Nu, nē, man liekas, ka svarīgāk ir tas balans pozīcijas, jo nu, tur Kelīni, piemēram, nu, viņš baigi ātris, bet nav tik ātris, bet... Bet viņi arī nedominē nekā Juventus vecaries, kā spēlē. Nu, Itālija tuši spēlē augstu arī, nu... Nē, es par klubu Juventusā viņš spēlē, viņi tur ar autobusu 1-0 Allegri visu laiku uzvarēja. Nu. Nu, jā, bet arī nu, viņam arī tā jāprot spēlēt. Tas jā. Ir tas balans, kad nu, visi pakārtojas tā, lai, nu... Ja trīs uzbrucēji, protams, ka tu neatstāsi tur vienu centra aizsargu, bet ja tur nav neviena, kāpēc tu viens tur nevar palikt? Jo es atstrādēju tādā sakarā, ka kaut PPK šatā, man liekas, bija jautājums par to, ka neaizvars par skolas izlases spēles, bija kaut kas tāds, ka tajā brīdī, kad izlasē spēlē, teiksim, džek no virslīgas klubiem, nu, pamatā Rīga RFS. Nu, to Rihards pateica, ka tad jāņem no Supernovas metas un no... Nu, tīpa, jo kuri ikdienā virslīgā, nu, tās spēles, kur jau tiešām viņiem tur baigi, jā, pulsa spēlē, viņi pīpē aizmugurē, kamēr viss priekšā notiek, jā. Aizsargi? Jā. Nu, ka varbūt, nu, tas, ko Rihards rinēja, ka varbūt jāņem aizsargi no komandā, kuras te reāli, kuras visi sit, kur aizsargājās, nu... Tas ir trolīgs, bet... Andris prot troļu... Andris ir burvīgs trolis. Viņš ir burvīgs, tiešām, mīlu. Kuru Andri? Visus Andris. Tas ir tā Andri Rihards, mēs šodien ierakstam podcastu, ja? Daudz laimes tā vārdienā, tas ir šodien. 30. novembris. Es ceru, ka tu izbaudi šos svētkus. Diez vai viņš skatās. Kāpēc tu esi tāds skeptisks? Kad jau skatās, ko tu nedrīkst? Neviens mums neskatās. Nu, kaut kā tie skatījumi rodas. Jā. Starp citu, paldies Betsafe'am. Mūsu gan Betsafe'am, paldies Jurī mammai. Paldies. Par ko mēs jautājām? Par aizsargiem, jā. Par aizsargiem. Nu, izlasi. Par izlasi. Dainis Kazakevičs pateica, ka statistiski rezultāts nav katastrofāls, ir vidējs, kaut kas tāds. Vadims Ļašenko pateica, ka neapmierinošs. Ko tu pateikti? Nu, neapmierinošs. Noteikti tu nevar būt apmierināts ar tādu rezultātu, jebkurā gadījumā, ja tu gribi kaut ko sasniegt. Un, Bet tu gribi kaut ko sasniegt? Protams. Nu, tu redzi, nu. Nav jautājumu, nu, tāpēc jau saka, ka neapmierinoši. Un es domāju, ka nu, tas ir, mums jābūt labākiem, jā. Klausies, ar ko izlasē spēlētāji, jo nu, tur bija dažas intervijas. Kopumā tā atmosfēra nebija forša šajā ciklā, un tici man, ne faniem, es domāju, jums nepatīk, LFF nepatīk, un arī faniem tas nepatīk, jo nu, tie fani, kas tajā sektorā ir, tie bija, kad mēs zaudējām Maltai, un būs, es esmu droši, ļoti ceru arī tālāk. Ko jūs runājat savā starpā, vai jums vienalga, un vispār neapspriežat šito? Par Saspīlētību šo... Par rezultātu? Nē, par H sektoru, kurš gāja prom, piemēram, pirmajā, par Dainis Aut, par šo. Nu, protams, tu nevar nepievērst uzmanību, kad galvenie fani aiziet prom, un tu to redzi, bet tas jau vērsts pret mūsu treneri, un tu jau nevari kaut ko slikti teikt par savu treneri, nu, kaut ko atbalstīt, jebkurā gadījumā tu spēlēji futbolu, un nu, tev jāatbalsta savus treneris, nu. Es, lai kā arī būtu, fanu nostāju, vai kā arī būtu. Lai kurš pilots iebraukt, virāktu maksimāli ātrumā riepsi. Tas salīdzinās. Mirklītis no Formula 1, mēs gribam tālāk iet mūsu podcastā. Es saprotu tavu pozīciju pilnībā, bet vai jūs vispār savā starpā to apspriedāt, kaut kādā veidā runājāt, vai tā nav? Nu, pirms spēles to mēs noteikti nevarējām apspriest. Jā. Pēc spēles mēs gatavojamies, man liekas, jau nākošajai spēlē. Un, protams, ka mēs redzējām un tā kā domājam, ka
nu, kā labāk darīt un kā, bet tu pārslēdzies jau, nu, treniņiem tev tas režīms turpinās un nu, tu ej tālāk un tev jāspēlē. Nav laika domāt, tas pilnīgi. Nu, nu, tev ikdiena tā iet un tu vajag, nu, kaut ko ar kādu varbūt parunāt par to, bet nu tā, maz, jā. Bet tu saki, ka neapmierinoši, tu teiktu, tā spēles divas man visā vairāk sāp Turcija un Armēnija. Jā. Ar ko tas, kā jūs, ko spēles beigās. Cik tu var izstāstīt, ko jūs tur analizējāt, kādēļ tā sanāca? Tur bija, nezinu, individuālās kļūdas bez uzvārdiem vienkārši vai vienkārši neveiksme, ko jūs savā starpā, nu, kas bija par secinājumu? Nu, jo rezultāts ir negatīvs. It kā mēs pret Armēniju labi spēlējām. Beigās ielaidām pašās, jā. Izbraukumā. Jā, spēlē. Par izbraukumu. Nu, viens bija spēle nevedās. Mēs tiešām bijām otrā, trešā diena pēc pirmās spēles pret Turciju. Mājās, ka 3-2 arī zaudējām. Tikko izlīdzināja un uzreiz ielēdēja. It kā tu spēlē labi, jā. Tu spēlē labi, momenti visi un beigās atkal nav tas rezultāts. Mm-hmm. Spēle pēc divām dienām. Tu atkal spēlē. Cīnies. Ir punktus te pat jau. Tu jūti jau. Nu, reāli cīnies spēlē un atkal nav tas rezultāts. Un tad ir tāda, nu, panīkums tas, ka nav rezultāts. It kā tu spēlē, nu, nav jau, nu, tu saki, tās spēles. Nu, mēs tikpat labi varējām Armēniju ničo aizvest no turienes un būt ļoti labi. Es par to arī saku, bet galu galā es ne par treneri šodien nerunāsim, bet vienalga atbild par rezultātu, kāds ir, kāds, kas atbild, un rezultātu nav. Es vairāk jautāju par to, kas bija tas secinājums. Nu, tā bija neveiksme. Skaidrs, ka jūs atdevāt, es šito visu laiku pasaku, ka es pats tur biju, es zinu, nav neviena spēlētāja, kurš tur iziet un... Ai, šodien... Kaut kā, Labi, da. Nu, tā nav. Es jums varu visus, nu, atdot savu mazo pirkstiņu. Bet kas bija secinājums? Jo tas nav katru reizi, un tas bija divas spēles pēc kārtas. Galotnēs. Mm-hmm. Es par šito. Bija kaut kāds secinājums no treneriem, no pašiem jums? Nu, kas... Nu, protams, lai, nu, kāds secinājums. Nu, tev ir nākošā spēle, un tu secini tā, lai tas nebūtu vairāk. Bet atkal atnāk. Nu, atkal atnāk, jā, nu, tu visu dari, lai neatnāku nākošajā spēlē, nu, skaidrs, ka atnāk vēlreiz, bet tas neapstājās, tu vienkārši, nu, tu, protams, secini, ka, nu, ka vajag izspiest to, nedrīkst ielaist to pēdējo golu, vajag izspiest to līdz galam, nu, tu nākošajā spēlē esi koncentrētāks un ar Armēniju, nu, mājās mēs jau izspiedām to, nu, reāli, tu jūti, ka tu iesit golu, un nevar palaist. Nu, viss, nu, man pašam bija tas secinājums, ka, nu, ka tu tagad, nu, visu izdarīsi. Mēs sarkano dabūjām, bet tāpat to rezultātu dabūsim līdz galam. Un tajās visās spēlēs tas pats vajadzīgs, kad, nu, tev jāizspiež caur zobiem, kad, nu, tu to rezultātu dabū šā vai tā, to 1-1 punktu, kaut vai tu atvelc no Armēnijas apakaļ. Un ar Turciju mēs arī labi spēlējām. Nu, viens bija tikai. Un, izbraukumā, jā. Nu, izbraukumā tie fani, nu, tur visiem grūti spēlēt. Tur beigās, saka. Es saku, 0-1, tur visiem Turcijā ļoti grūti spēlēt. Tagad Galatasarai skatos, jā, tur daudz spēlētāji arī no Turcijas. Manchester 3. Jā. Bet Manchester, Bayerns tur arī, nu, ļoti grūti. Viņi ir labi spēlē vispār. Galatasarai un... tur arī mēs 0-1 spēlējam un bija momenti, kur Vitnikovnieks iesit arī golu 1-1. Un, ar galvu. Nu, mums arī tiem čāļiem mēs negribam 0-1. Mēs ejam uz priekšu, riskējam un tad nu, beigās mums pretuzbrukumā vienā, otrā. Nu, tur beigās ar žostu aizgāja. Salūzām, bet tas bija tāpēc, ka mēs gribējām punktu izraut reāli. Nu, 0-1 tu aizbrauksi. Nu, kādā šī 0-1 vai 0-4? Nu, skaidrs, ka ir atšķirība, bet nu, tajā brīdī mēs spēlējām un mēs gribējām izraut un bijām atkal bišķiņ, lai izraut to spēli. Tā kā... Trenerim ir atšķirība, diemžēl. Nu, nopietni, tas nav pārmetums. Ir atšķirība 0-1 vai 0-4 nacionālo izlašu kontekstā runājot. Nu jā, paliks tas rezultāts. Tā kā... Jā. Nē, nu, 0-4, protams, nepatīkami, īpaši tur Turcijā, kad tu cīnies. Un... beigās salaid tos gols un tev atkal nav tik patīkami, protams, 0-4. Klau, kas ir ģērtuves līderis izlasē?
izlasē. Tavuprāt. Protams, tie vecākie spēlētāji, tur savvaļnieks Mārcis, Dubra Mārcis, Steinbojas uzinsāt pagadāju. Ir katrs izlasē, man liekas, visi ir tādi, nu, katrs iedod savu reāli to tādu motivāciju un Ko Sorokins iedod? Man nopietns jautājums. Viņš ir RFS cilvēks, viņš var jautāt. Nu, ko Sorokins iedod? Jā. Nu, to, ko visi čaļi, nu, to, ko vajag, nu, kā Man bija tagad nepatīkams jautājums pirmais, vai Grūti to. Tu zini, kur viņš spēlēs? Es nezinu, vai var teikt, tev zini. Stānā, man liekas, bāms. Zini? Nu, es valsti zinu, bet klubu arī zini? Es nepateikšu, bet nu, viņš man teica, jā. Jā. Tu valsti zini? Kazahstānā. Es varu teikt? Nu, Stānā. Es sāku Kazahstānā, jā. Es zinu, es sāku Stānā kaut kādā. Turkmenistāna, Kazahstāna un tamlīdzīgi. Cik stiprs klubs interesanti. Tu normāls pits, gribi? Bija, man liekas, kaut kādi... Augšē? Jā, nu, piektā, kaut kāds sestā kaut kāds. Nē, nu, te jau mainījās, bet tajā brīdī izlasē, jā? Kaut kas tāds, jā. Nē, es nezinu, klubu pat nedzirdēju neko. Bet, nu, no vienas puses man patīk, ka viņš... Cik gadus viņš ir? 8? Ne, RFS no sākuma. No paša sākuma. No paša daudz sākuma. Viņš man teica arī, jā. Nu, viņam 7 gadu vai 8 RFS-ā viņš bija. Nu, daudz, jā, vajag. Nē, viņš jau priecīgs, viņš visu mūžu bija Ventspilī, jo teica, fū, kad bija rekordi nepārlauši, kad bija rekordi nepārlauši. Es nebiju visu dzīvi Ventspilī. Nu, tā labi bija. Es biju labākajā Rīgas klubā, FK Rīga. Tā, pagad. Davai, dāvani uzdāvināsim. Daniels. Jā. Mums vēl ir divainies jautājums. Valmierā tādi krekli ir. Ir dažādi cilvēki. Jurgim Kalnam, Gačam, Renāram Rodem, Stradu pazīsti Imantu tādu. Jā, protams. Tas, kas bija pīkaunieki, jā. Protams. Īmans Strats, davai Valmieru, piekto vajag. Bija mums? Bija... Nē, Veinbergs nebija tur. Nē. Matrevits bija. Ā, Matrevits. Nu, Rihards, jā. Jā. Apsveic ar sudrumu medaļām. Mums iebrīd bija kaitgās Valmieriešu. Nu, ir. Tā kā tu esi labā kompanija. Jā, mēs arī... Indrīt, tu vēl esi nosīt. No Valmieras. Opa! Tas mums vai izspēlēt? Izspēlēt? Tas viens ir jums un viens ir izspēlēt. Nice. Tev šito vajag, jā? Jā, tā kā ceru, ka tev... Ziemassvētku laiks. Jā, šo izspēlēt. Nu, labi. Lai jūs... Tu paturpīt Aivars spēlēt pagaidu. Nākošu gadu daudz sirēnu, bet tikai golu. Tā, nu ko, to saprīt, nu, pie viena. Tā, mēs uzdāvinājām, kur mēs šito liksim, mums vēl muzejs nav. Nu, Aivars novoks pie sēdus dzīvoklī, un kādreiz būs muzejs, un kādreiz būs viskārt tas mums. Bet klausies, smuka, drēla, kvalitīvs. Jū, kur ražots? Eiropas Savienība ražots, vau? Polija gan jau. Nu, pareizi, jā, tā ir Eiropas Savienība. Polija, Šeš. Ko izspēlējam? Ā, davai no sākuma šalīti. Šalīti, Valmieri šali. Hei, no paša balošu kungu. Lai, ka nevajadzētu, lai valmieriešus izvelk, ne? Tas ir dzīve. Es sapsiet, Valdus Kalns lūdzu, lai viņi izņem ārā. Izņēma jau. Jo, viņš... Davai, Valds un lasi. Tā, nu. Šalī. Tās divas paņēma. Uzreiz, Jurģis Kalns. Nē, Jurģis nav Patreons, viņš skops. Artūrs Š. Artūrs Š. Nu, ko Artūra? No Salaspils. No Salaspils, ja? Labi, Artūra padod ziņu, nu, ne tikai Salaspils, arī Valmieris, ļoti labs klāpājums. Un PPK Kepon? Tev būs. Un vēl vienam PPK Kepon. Nu, ir daudz. Tu ir te bišķi čupiņi, jā. Čupiņš. Jānis S. Jānis. Jāņu daudz. Jāņu daudz, jā. Jānis S. Apsveicu arī tevi apsveicam ar PPK Kepo, nu Aivars gan jau kaut kā tur. Stājies kontaktos ar Aivaru vienkārši. Paldies tev! Klausies, es gribēju vēl par konkurenci virslīgā. Nu, Rīga RFS šogad vispār bija. Izlasi vēl bišķi. Ā, davai. Es esmu stulbs jautājums, vispār atbildēs uz to Žigājevs, bet es uzdošu tev. Ja. Kā skatās, piemēram, vietējais spēlēties to, kad izlasi tiek dot kā vieta, kur atgūt spēļu praksi? Nu, tas nē, nu kā. Nu, nav Danielam, kas jautā. Nu, es zinu, es jautāju tev, tu neatbildēsi, atbildēsi viņš, ja? Tas vienkārši tāds ping-pongs, ja? Jo, nu, Dafon variants.
Es to atbildēšu. Dāvs Ikaunieks nespēlē Čehijā, viņš izlasē izsauks ik pa laikam. To spēļu praksa nav tāpēc laikā Latvijā Džeku, kur kapā visu sezonu, spēlē reāli spēļu praksi un nekā personīgi. Iedomājies, ka es esmu izlasē un es spēlēju normāli. Jā. Man vienalga. Trenera lēmums. Man jāciena trenera lēmums. Nē, tas skaidrs, ka neteiks nē. Man jāciena tas... Dāfons, kurš trenējā strādā. Nu tātad treneris domā, ka viņš ir mums. Kā komandai vairāk nepieciešams nekā, un tad tālāk es tev prasīšu, es aizstāvēšu Daigu Kazikēju. Davai, davai, tas ir mēs. Pasaki, ko sauk Dafona vietā. Nu kādu, kuram ir spēļa praksa, kurš spēlē? Nu, es Es nezinu, tas futbols, man futbols neinteresē. Nu tad beidz runāt par futbolu. Grūti, grūti, grūti. Nu nē, nu tas ir... Mēs saprotu idejas, ka saprotu. Es šeit aizstāvu Daini Kazakeviču, bet to, ko mēs runājām, kad viņu iecēla, ka viņš var nesaukt, es jau šo simto reizi saku, Šteinboru, Zuzinu, Karašausku, es nesu, ka viņiem visiem vajag, bet Isu. Tu saprāt domu, Isājos, tur vesels saraksts. Bet tad, kad ja nav rezultāta, esi gatavs atbildēt. Nu, par rezultātu, jo tas visi tevi lēmumi beidzas ar rezultātu, kuru šobrīd nav. Viss tik ļoti vienkārši, nekāda personisku vispār izņemot augstprātību. Viss. Nē, nu zini kā, es saku par Dafonu, es saku, ka ir dirsā vienkārši, jo, ja, nu, ja labāks par tiem, kas esošies spēlēšanas futbolistiem, ir Žeks, kurš Čehijā nespēlē. Klausies, es nespēlē arī, kad man izlasē sauca, bet es dušās biju ļoti labs, to Kaspars Goršu kapteinis pateica. Ā, nu ja kapteinis. Katram savs... Katram savu plusi, katram savu funkciju. Katram arī ir sava funkcija. Jā, Dobrikam arī bija. Dobrikam bija, jā, viņam laba, labi jūs. Labi humoris, tāpēc izlasē bija visu laiku. Tas arī aizdīgs. Tā ir. Kur nu, gribēju jautāt? Es nezinu, kas tev viss ir. Par Rīgu un RFS šobrīd izskatās, ka pārējie visi ir tālu, punktu ziņā. Jā. Pats tu, kā tu skaties uz turpmāko, nu, uz nākamo sezonu, jūs spēsiet turēties līdzi. Es nezinu, ka tu tagad jāsola čempionu tituls, bet lai nebūtu tie 20 pāri punkti. Nu, protams, jauna sezona viss var būt savādāk, varbūt, ka mēs tur 20 punktus priekšā, jā, nu, ticitam, lai tā būtu. Ticitam? Jā, kāpēc ne? Jā. Nu, visādi var būt, tāpēc nu, jauna sezona viss var būt otrādāk, un tas normāli, tāpēc futbols interesanti. Bet tevi nepārsteidza tas, cik ļoti liela atšķirība? Protams, ka nepatīkami, kad netikām līdz šo sezonu, bet... Bija savu uzdevumu un nu, principā, domā, kā mums beigās izraut to ceturto vietu. Nu, jauna sezona atkal nu, kā pirmo. Nu, tā. Mm. Jā, Rīgas komandas vienkārši nezaudēja punktus, bet mazajiem tikpat kā. Bet vēlreiz, nevis tāpēc, ka es tur kā RFS cilvēks, ļoti patīkam, ka viss beigās nu, godīgi. Meta kā cīnījās tajā LNK sporta parkā. Jā. Jūs cīnījāties, bija prieks skatīties. Rīga cīnījās, nesanāca. Nu, Rīga, protams, cīnījās, ko viņam darīt. Viss cīnījās, tur supernova Rīga jā, cīnījās. Jū. Jā. Nu, bet tā pēdējā spēlē tās... bija Balmērā vienkārši epis, tā bija episka lieta, tas bija super sezonas noslēgums, es skatījos sēdēju tribīnes, bija tas wow! Es biju mājās. Labi atmosfēra bija, jū. Labs laukums bija priekš tā laika. Novembra, jā. Nu jā, bet rudenī tās spēles vienmēr tādas pret jebkuru pretnieku. Daniela, vai tu tici, ka tavas karjeras laikā Valmērā tiks uzbūvēts apgaismojums daļā? Kaut kas jau bija runāts par to, man liekas. Kaut ko runāju visu laiku, bet pagaidā zikā nav, jo jūs ieraukausies, nu, tu varbūt foršāk spēlēt Valmērā savās mājās. Protams, nekā. Nē, man liekas, ka kaut kas jau projekts, jau kaut kas jau, man liekas... Atradi, kam jautāt Gunteram Indriksam. Es zinu. Nē, zikā, likmes, redziet komentāros, kur būs ātrāk apgaismojums, Jūrmalā vai Valmērā? Na. Jūrmalā. Tur taču jau ir, man liekas, sarunās visu. Cerams. Labi, ko mēs gaidām alu, lai varētu pēdējo pabeigt, reizi šodien. Ko tu darīsi tagad, decembrī? Kad jums treniņi? Janvārī tikai. Tikai janvārī? Nē, janvārī sākums. Garš atvaļinājums. Nu, mums tā, ka tie traumētie tagad aizbrauc uz Turciju trenēties. Un jau nu, kaut kad traumētie, kas mazāk spēlēja. Aha. No, Liepājas ceļš. Liepājas. Tie patrenēsies, uzņems formu, un tad jau tad mēs jau nu, janvāru sāksim trenēties. Protams, ka kaut ko atsūtīs programmu, jau pašam jāsāk kaut ko darīt. Tev suns ir? Jā.
Es dzirdēju stāstus, ka tie, kas sunim lika pulsometrus virsū. Es ne... Ko? Es domāju, ka tas ir joks. Es ticu, ka tas ir joks. Es dzirdēju šitās. Kaut ko dzirdēju. Ā, viņi dalās tā kā, tu sūti tev pulsometrus, kad tas lodzīja. Kaut kur, es kaut ko dzirdēju. Es nezinu, es, man, es šeit es domāju, ka tā ir vienkārši leģenda. Nu, basniņā, bet nu, okay. Basniņā, ka nu, pati doma pulsometru uzlikt. Bet doma ir labi, man liekas. Ar GPS dačikiem šitāki bija, kad... pa mēžu skraidu. Tu mētā, lai ātrumu dabūtu vai kilometrāžu, nu, nu tev GPS dačiks, tu vienkārši izņem ārā un met viens otram, jā. Vai iekāp mašīnā un... tāds, ko darīs tāds? Kaut kas mētāja. Dievs, cik labi. Kaut ko dzirdēju, bet es nezinu, vai tas tā strādā, bet kaut kas bija, jā. Tā. Ko darīs decembrī? Brauc kaut kur atvaļinājumā? Atpūsties zemes kaut kāds. Uz Spāniju atpūsties. Tenerifi. Tenerifi, jā. Redzi, Krolis runā, tu dari. Ko? Kā Krolis runā, tu dari. Krolis teica, nu tā, legendārāk. Intervijā, ka viņam uzklūtu visu, ko šlesers ir stāstīt. Jā, jā, jā. No īši grib aizbraukt, pamest Latviju, jā, un jāties grib aizbraukt. Tas ir labs, jā. Kā Rēmim iet, tu kontaktē ar viņu vispār? Jā, jā, mēs varunājām, nu... Bēdīgs. Grūti gan jau. Bēdīgs, skaidrs, ka netiek pie spēlēšanas, tāpēc nav apmierināts. Bet, nu, ap viņam līgums cik ilgi? Skatīsimies. Viņam ilgtermiņu. Nodot, ka mēs varam mēģināt izpirkt viņa līgu, otrā līga. Mums ir burka. Kapteinis būs. Mums ir burka. Mums ir burka. Labi, Daniel, liels paldies tev. Tiešām forši, paldies. Veiksmi. Prieks iepazīties. Jā. Mēs nebijām pazīstami. Veiksmi Valmērā, veiksmi izlasēju un... Vangažiem. Vangažiem. Jā. Paldies mūsu Patreoniem, paldies arī mammai un BetSafe izklaides lietām, kā arī šeit lauvas alum. Paldies. Tiekamies jau pavisam trīs. Skaistu jums decembrī un brīz Ziemassvētki jaunais gads, tā kā mīlu viens otru. Čau.